pusdienu laikā, kad ar kristīgām atlēdēm ļaudis atkal lutina lielveikali, Daugavpils rajona Vabolē, kā ir katru gadu, vietējais teātris saviem līdzcilvēkiem atlaižiem dāvina savu lieldienu mistēriju – izrādi. Ja šīs tradīcijas pirmsākumos tas bija kaut kas no Bībelē aprakstītajiem notikumiem, tad šajos laikos, kas vairāk tā teikt, iz mūsu pašu ikdienas. Jo arī pēc gadu tūkstošiem ļaudis joprojām tāpat turpina ticēt, cerēt un mīlēt. Teiksim tā, laikam, nu, mazo cilvēku kaislības varbūt arī kaut kas tāds, bet kas ir mazais cilvēks, mēs paši, viens no mums. To nevar teikt, ka te mēs esam mazie cilvēki un kaut kur ir lielie cilvēki, bet tas, vēl teiksim, jā, mēs esam latgaliešu komēdijas teātris, bet tas latgaliskais mums, nav tā kā tagad, es nezinu, varbūt pateikšu kaut kādu ķecerīgu domu, ka tas latgaliskais ir, tagad baigā modes lieta patiesībā. Bet mēs to tā īpaši neuzsveram, mēs tā klusītēm to lietu turbjam, jo, teiksim, mums tās latgaliešu izrādes ir jau no 2001. Gada, kad varbūt tas nemaz tā nebija populāri. Tā kā jūs jau esat nemoderni, Saniel? Neteiksim, ka nemoderni, bet es tā ceru, ka tas latgaliskais nav tā galvenā kvalitāte, ka tas spēlēt prieks un spēles prieks, tas ir tas galvenais un ka tas paņem cilvēkus. Un jā, pierēzes arī caur latgaliešu valodu, caur latgaliešu dziesmām. Latgaļu čieviņas, tās cieliviņas savā mēlē čieviņa, ko? Lai es nekā nesaprastu, jā? Ja? Griebiesi, es saprasi, neīsjā te tevis dēļ vīna labst. Te latgalieši kārtīgie katoļi, tie tās jūs izrādes neuztvērt, tā kā tāda ķecerība nedaudz. Godīgi sakot, es pat nezinu, bet teiksim tā, labi, šī te pagājušā gada Rupudzi zem deča izrāda, un tā, ka šogad Pingvīnu sindroms, jā, viņa ir, teiksim, mūsdienu autoras darba, bet iepriekš arī mums bija komēdijas, un ar zināmām, pat teiksim tā, divdobībām un ķecerībām, bet autori, lai cik tas nebūtu dīvaini, viņi bija 30. Gada autori, materiāls mēs dabūjām Latgales kultūra vēstures muzejā, un šie autori bija katoļu mācītāji. Cik jums svarīgi ir ar savam izrādēm tā mēģināt iet līdz laikam? Ir svarīgi. Laikam tā arī ir viena no lietām, tās problēmas aktualitāte, tā ir viena no tām lietām. Ne tikai tās vispār cilvēciskās kvalitātes. Kas tik tamā vaidēja vai nasadorums? Šeku ministri pīteikuši demisēju. Ha, kas tie tūda demisīte, kāda miša? Aizvilkums par jums? Nā, Kristamoj, nie. Tas ir tot, ka ministri atsasoka no sava krāsla. Kas ir laikam makten varējums pakaļš izaudzējuši, ka tie krāsli kļuvuši par šau. Šūreiz būs cita vaina. Sāsastrēdīja, nes ko nepadarīja. Nesaprota savā starpā. Mūsu prezidenti visus apžāloja, pažāloja. Ai, Kristamoj, man tie politika, cīkšu nepatiek. Palasiesim kaut citu. Valstī krīze. Nē, es tam citu par to gan mēs tā nemaz nedomājām. Kaut arī Emīlijai Kalvānei šī luga tā, kas mums būs lieldienās, kas, jā, viņai es tam citu par krīzes, tiek piedāvāts krīzes risinājums vienkāršajam cilvēkam. Krīzes, ne krīzes izbeigšanas formula, teiksim tā.
Jā, ka patiesībā rīdziniekiem jābrauc uz laukiem, uz Latgali. Taisni, tur tā doma tā izskan, ka te būs labāk. Reikā, abuņentu, kas tie tev 50-23? Ach, tu biedrīgs! Jām jodzēvoja abuņentu, kas tie tiek? Ha, es vīna paša vidotā ļalā uztupā, vien ūtrus galvs aiz sīnas attaišīts. Nu, Kristamoja, tiek moši aizrakstīs pa jūkām? Nē. Es pa jūkām narakstīšu. Ka rakstiet, tu rakstīšu pa nūpīnām. Vai, es jau sen piedalos. Dikti sen. No skolas laikiem varbūt. Ne varbūt, bet tiešām. Man jau pirmā skolotāja arī te bija mūsu teātrī. Tagad viņa nestaiga. Viņa jau parasti baigi foršā bija uznāca uz skatuves. Varbūt es labāk latgaļiski runošu. A kā tu tagad būs? Viņa jau uznāca uz skatuves, jau visi smiejos. Kā jūs izdomājat, ka tieši lieldienām tāda mistērija jātaisa? A mums jau sen šitai tradicijai. Lieldienos ir pirma izroģa un baltajā svētdienā ir otrā izroģa. Un tas jau īt no kolhoza laikam. Parasti vajadzēja uz atskaites sapuļcam kaut kodu rodīt. Un tagad jau dikti sen mums īgoši tradicijā, ka uz lieldiņam. Mēs visu apvīnojam. Pirms ir baznēca, pēc tam ir lieldienu izroģa. Nu jau stresu pirmkārt nūjam kaut kodu, kreņķus kaut kodus. Aizmirst tas viss, nu ko, jošpieļē. Jo iet uz mēģinājumiem. Bet vienmēr gribas iet uz tiem mēģinājumiem? Ai, pa laikam negribas. Cik te kilometrs jums nākās mērot uz mēģinājumu? Nu, trejš uz Turīņu, trejš atpakaļ. Parasti kājām, vismaz ziemā, jā? Ja? Nu, zīmā. Joņas vēpnūs. Režisori brauc pakaļ, vēl pakaļ brauc. Kā tas nāk, kad jums ir tik daudz sievu un tikai nu, viens tās pastāvīgs aktieris vīrs? Nu, tie vērīši mums nav. Laikam izmaruši ko dinozauri. Vispār tas ir visu laiku bijuši vērīšu trūkums. Aktieros, varbūt Reigā nē, nezinu. Kā ir vietiem tās jūsu lomas nepielīp? Nu, tie jūsu tēli, kas sākt arī tēlu vārdā jūs saukt. Nezinu, ko vītējiem pīļēja, ko nepīļēja, bet pošim gan pīļēja. Labdien! Labdien! Pošim gan pat vordi pīļēja, liedz nokušai lugā. A, ja labi vordi, citreiz pat ilgāk vēl nūsu turīšam. Personības dubultošanās? Gondreiz vai. Man jau mojos saka, ka runāju pa laikam ko lugā. Kā jūs domājat, cik ilgi tā tradīcija saglabāsies Lobolēs lieldienā? Spēlēt kādu mistēriju izrādi? Gribētu uz jau, ka ilgi vēl sasaglabotu, bet kā tas viss norisinošīs, es nezinu, jo tagad viss jūk un brūk. Ja tu uz pogostus apvīnoši, nezinu, varbūt tu kultūras nomu nelikvidīji. Kādreiz nav tā gribējies sēsties vilcienā un kaut kur aizbraukt tādu nu, labākas dzīves meklējumos? Gribas visu laiku, bet kur te viņa būs tā labāka dzēviņa, kur jūs nav? Nezinu, varbūt kaut kur ir, bet labi jau arī te ir. Ko izdarīšu, ka tie dzēve ir ko teātris, un tas teātris ir ko dzēve. Tā jo dzēvoja jošpieļē. Jā, kalē līdzi? Nu jā. Kaut gan man pa laikam līkās, ka katrā lugā kaut kāds personāžs kaut ko man atgodināja, varbūt pašu šeit. Ārpaņē, nu pārķēdē, pārķēdē. A ko mēs dzīvām? Mēs katru raizi vīnu i tu pošu i tos da golam nasipam. Sokšim vēlnieks nu golam už. Ai, Ārpaņē. Nē, nē, tu! Nē, nē. A ko vīnu pirēja? Pirēja. Ko? Kāpnā vīnas kopas, kāpnā strūni grāmdi
Nu, pagājušajā gadā man bija gan ražens gads. I dziesmu svētkos pabiju, i Sankt-Pēterburgā pabiju. Pat uz lielās skatuves trietā. Tur Puškāns Arturs, nu tas pateicoties viņam. Tas Māris Muktu Pavels, mēs trietā ar Garmoškām spēlējām tur. Nu, teatri, o, jau spēlēja daudz. Gadu. Izrādes notiek, i šitas dziesmas jau mums ir tik daudz, to latgaliešu arī valodā, ka varētu jau pat koncertu uztaisīt labu. Nu, mūzikas skola gadu bišķi mācījās, tur ilgi vajadzēja mācīties, taisa nometu to muzicēšanu par šoferi aizgāju. Tāpēc, ka grūti bija mamma viena pati, naudas nebija, nu tā, tā jau 30 gadu pie stūres. A mūzika tāpat nāk. Braucu pie durvīm, pie priestera. Lai jūs slavēts, Jēzus Kristus. Man mums vajadzētu atslēgot no baznīcas. Mēs gribam iz Jēzu Paltora zīdus nulikt. Jā, labi. Nu, šodien, ko es darīju? Skolēnus aizvedu uz pilsētu, pēc tam vot, ziedus nopirku priekš. Tā Jāzepa altēra rītdienā. Vot tagad uzlikām. Ā, vēl biju pēc bērniem pakaļ aizbraucis. Nu, vot tagad baznīca, pēc tam. Nu, šodien mēģinām vakarā nebūs, jo šodien brīvdiena. Brīvo laiku, protams, aizņem daudz, bet, nu, ko darīt. Dažreiz tikko atbrauc, paiet liekas, varētu atpūsties, jābrauc uz mēģinājumu vēl. Nu, tā. Un sestdien brauksim uz Jūrmalu uzstāties ar izrādi. Tur Jēkabpiļi bijām skatēt, tur... Es tur nesapratu, pa punktiem kaut kādiem tur dabūjām tur labu rezultātu, un mums tur izvirzīja uz Jūrmalu. Ir kaut kāda tāda loma pašam padomā, ko gribētos dzīvē nospēlēt? Nu, es jau parasti ainē prasu, saku, nu tikai man daudz vārdu, lai nebūtu. Es labāk paspēlēšu vairāk, bet vārdus mazāk. Nu, tur ir tādi tagad maz vārdu, bet joki kaut kādi tādi patīk jau. Skatītājiem patīk. Tiņo Kristavot sludinojumu ir. No, ja kur tad tiek sludinājumu? Lai suku grib piep, portūt, sanēt var. O, Ilži, pasaļās. Mūs, ka man ulalaunieci uškaņu var sanēt pret to spraunu uciņiem. Nu, pagaid pasaviešu. Zini, Kristavot, nie, tiņo par uškaņu gan neko nav, par uciņiem toži nie. Bet tam par seksu ir. A kas tas tos seksu? Ildžiai pasavās, varbūt, ka tu uškaņu var samēļ pret tu šeksu, ka tik tas šeks tos spraunot. Kristamot, no? Tas seks nav nekāds lūpeņš. Te ir, nu, todas palūpis, kas cilvēku izdarējas. Ildžiai, es laikam zinu. Es jau
jau savu būdeņu šeitam iekšam navadoju. Atīst to tas iekšēga boba, ir par treiks laikas izdara visu, ko jai varat. Kristamot, tas dažo nebūs tas seks. Nu redzi, nu seks, nu te ir toda, nu ko tam paskaidrot, toda smalka guļiešana slīteņa. Pīļi, tu reiz modar seksu visu kortēba. Es to dīdu, ko nosastrodāju vakarā, ko atsakaustūs, ir reitājis to pēc sodnaki pasamūstūs. Šūpoļu garumu un platumu, tas būs tas dēlis, uz kā šūpojamies, ja? Tātad ņemam pīrliņālu un izmēram pirmo dēli, pirmajām šūpolēm. Cik viņš ir garš un cik ir plas. Šajos laikos nav tādi, kā soli teātris jāspēlē? Nē, tas ir gluži otrādi. Atslodze no tās ikdienas. Bet tur jau mēs gan par to, kas dzīvē notiek, bet tur ir tādu humoriņu. Mums pārsvarā ir tādi humora gabali, nevis nopietni un līdz ar to tā sanāk pasmieties par citiem un par sevi arī. Nu, kāda neliekas tā ķecerīkā, nu, tomēr lieldienas, bet jūs spēlēt teātri? Nē, tas jau ir tāda tradīcija iegājusies par šiem gadiem, ka tas jau, manuprāt, radu zina, ka lieldienās vabolē izrādi, braucam, skatāmies, svētki, viss notiek un nē, tāda doma, manuprāt, nav nākusi prātā, nē. Tā kā ļaudis brauc ne uz baznīcu, bet pie jums? Nē, ne tā. No rīta braucam godīgi uz baznīcu, arī mēs aktieri paši. Un pēc tam atgriežamies mājās, nosvinam un tad nākam uz izrādi sagatavojamies. Tas parasti pēcpusdienā, kaut kur ap 3:00. Un tad jau visi ciemiņi radi, kas nu sabraukuši. Un parasti lieldienās tad mums ir pilna zāle. Viennozīmīgi mums ir nostājusi to, ka nenopietnus, jo nu, nopietnā pietiek ikdienā. Gribas tomēr kaut ko tādu jautrāku ar humoriņu, lai pēc tam, lai tas viss beidzas ar humoru, lai nav tā, ka nopietni ar pārdomām iet drūbu galvu lieldienās uz mājām, bet lai ir prieks. Rozaļa? No, bet ir Rozaļa. Es jau teiktu laizdu, ka tu atminiesi, tad duči kūsūlē. Ko es jau sūļēju? Klausies uzmanīgi. Kas kūpēks prilgonam da kozas ar verbļu? Kūpēks? Ak, nu kūl tu runoji? Vai tu visi prilgoņi ar kūpēm? Sovs, mīļē. Nu, verbļu tītaks pļaudos. Ai, nu Ilziet, kūl tu runoji? Man līkās brilgoņi pēc kozu vairāk špļaudos nekā da kozas. Kozu pļauda? Nu. A kas tad? Nu, pasaklausu, še verbļu ticējums matās, kad jau kupriekko. Mugurā kaut ko. Pareizi, atminēji. Jo bija glūti savas nostas priekšā ceļus matās. Godīgi sakot, tad, ka mani paaicināja pirmoreiz, es piekritu tādai kā avantūrai, nu pamēģināt, kā tas ir. Un tas iepatikās, iegājās, kolektīvs bija saliedēts un līdz ar to tā arī palika. Tad vēl iesaistījās arī vīrs un līdz ar to tāds sanāk tāda, ka ģimenes iešana uz mēģinājumu ar visām atvasēm. Kā vietējie jūs uztverat? Nu, es domāju, ka ar lielu atbalstu, jo to mēs jau redzam tajās izrādēs, ka ir pirmkārt jau ir pilna zāle, otrkārt ir gan smiekli, gan pēc tam komentāri, kas bija tā, kas ne tā. Un, nu, tā kā dzīvē. Ir. Atbalsts noteikti ir. Un tādā ziņā, ka, jo viņi jau to gaida. Viņi gaida, ka būs kaut kas jauns. Un viņi, manuprāt, neienāk pie prātā tāda doma, ka šogad nebūs. Tas būtu dīvaini. Ja nebūtu. Jūs drīkst zināt, protams, kāda slēpta loma, ko gribētos nospēlēt. Vai dieniņi. Man līdz šim ir visas tādas ļoti meitenīgas, teiksim, jauneklīgas lomas. Un nevarēs iziet no tās lomas, kad man nepaukstina vecuma. Lai arī gadu skaits tā kā atļauta, bet tomēr pēc tā vai ārēja izskata vai kā. Bet man piešķir joprojām students, joprojām maza jauna meitene. No tāda nopietnāko varbūt drusciņi, paaugties drusciņi. Kas jums pašai dod to lieldienu sajūtu? Nu, gatavošanās pēdējie tie druģēdie mēģinājumi pirms izrādes, sākot no pupolu svētdienas, kad ir gandrīz katru dienu mēģinājumi. Tas ir viens, bet no otras noteikti braukšana uz baznīcu. Lieldienu gatavošana bērniem,
jo mēs gan klasē sākam post klases un līdz ar to parādās tā noskaņa. Nu, un arī mājās priekš saviem ķipariem sāk domāt, ko rīkos, kā darīs. Nu, bērni, skolotē laba aktris ir? Jā, jā. Jā. Tu hei domāju, ka ir šitā. Ak, tu dīvi. Ak, jūga šiet rimšķi. Ой, думалка, Женя, курис цитур разрут, китос разанис, формату пасис. Ну, рэпшник сипика, веш, а тебе руго. Веш, а мне формата, рэпшника, куда? Розами, а циром коту итайсих. А циром коту итайсих. Да тут и китайсих, и питайсих, мой, сдавай с него. Божан жада, цир, ли себе скота. Pa tiem 2000 gadu kopš nu, krustās tišanas un augšām celšanās tie cilvēki daudz mainījušies? Nu, es domāju, kad īpaši nē, nu, nevajadzētu būt, ka viņi būtu mainījušies. Jo nu, teiksim, nu, kas ir tās pašas lieldienas, kas ir tas pats lieldienu gaidīšanas laiks, kas ir šis te gavēņu laiks, tas ir... Ne jau tajā gaļas ēšanā vai neēšanā tā lieta ir. Galvenais ir no šajā laikā no kaut kā spēt atteikties. Un teiksim, jā, mums tai pašā nu, teātra izrāžu sagatavošanas sakarā ir tā, es pat domāju par to, jo mums tas ir visintensīvākais laiks, ir taisni šinī te nu, mēģinājuma laiks no aizgavēņa, viss gavēņa laiks līdz lieldienām, lielo piekdienu ieskaitot. Nu, arī tā atteikšanās no kaut kā, mūsu aktieri atsakās no brīvajiem vakariem, atsakās no, nu, varbūt ģimenei netiek tik daudz veltīts tas laiks, vēl teiksim, papildus ir kaut kas, tie teksti jāmācās vēl, nu tas tā tas ir. Bet no vienas vājības, tādas cilvēciskas vājības, kas sauc teātris, jūs nevarat atteikties? Nu, nē, bet tas ir atkal, nu kā, nu mēs tā kā katru gadu tā kā fēniks no pelniem ceļamies, lai, jā, mums varbūt tā ir tā cilvēciskā vaiba, bet toties skatītājiem tie ir svētki lieldienās, lai skatītājiem būtu svētki. Bet ne jau tikai dēļ skatītājiem mēs to darām, mēs jau laikam vairāk jau paši priekš sevis to darām.